Pierwsze słowo tej konferencji to jest słowo od Jezusa. Pirmais vārds šai konferencei ir Jēzus vārds. W tym słowie Jezus mówi: jeśli nie przyjmiecie Królestwa Bożego jak dzieci, nie wejdziecie do Niego. Šajā vārdā Jēzus saka, ja jūs nepieņemsiet debesu valstību kā bērni, jūs tajā neieiesiet. Co znaczy przyjąć Królestwo Boże jak dziecko? Ko nozīmē pieņemt Dieva valstību kā bērns? To znaczy przyjąć je jako dar, Tas nozīmē pieņemt šo valstību kā dāvanu, jak prezent. kā prezentu. Dziecko nie zarabia, Bērns nevar nopelnīt, dziecko nie kupuje. bērns nevar nopirkt. Czasem dorośli próbują kupować dzieci, ale to jest głupota. Bieži ir tā, ka vecāki vai pieaugušie grib nopirkt bērnus par naudu, bet tā ir muļķība. Nie wiem, jak jest na Łotwie, wiem, jak jest w Polsce. Es nezinu, kā ir Latvijā, bet zinu, kā ir Polijā. Nieraz mężczyźni, którzy pracują daleko poza domem, Bieži notiek, ka vīrietis, kurš strādā ārzemēs, przyjeżdżają do domu, dają dzieciom drogie prezenty. atbrauc uz mājām un saviem bērniem dāvā ļoti dārgas dāvanas, Ale nie mają dla nich czasu. bet viņiem nav laika saviem bērniem. Te prezenty niczego nie załatwiają. Bet šīs dāvanas neatrisina nekādus jautājumus. Dziecka się nie kupuje. Bērnu nevar nopirkt. Dziecko przyjmuje wszystko jako prezent. Bērns visu saņem kā dāvanu. Pamiętam, jak mojemu bratu urodził się pierwszy syn. Bīskaps atcerās, kā viņa brālim piedzima pirmais dēls. Wszyscy byliśmy ciekawi, jakie będzie pierwsze słowo, które powie. Visiem visi gaidīja, kādu pirmo vārdu viņš pateiks. Zwykle to się mówi, że mama albo tata. Visbiežāk bērns saka vārdus tēti, mamma, Ale on pierwsze słowo, jakie powiedział, to brzmiało daj, bet bērns pateica pirmo vārdu dod, daj, daj. dod. Dziecko wszystko bierze. Bērns visu saņem jeb ņem. Całą rzeczywistość przyjmuje jako dar. Visu realitāti viņš pieņem kā dāvanu. Dorośli tego nie rozumieją. Dorośli wszystko muszą kupić. Pieaugušie bieži to nesaprot un tāpēc visu grib nopirkt. Jak nie zarobię, to pożyczę pieniądze, ale kupię. Ja es pats nevaru nopelnīt, tad es aizņemšos naudu un to iegādāšos. Wczoraj mi tu już księża opowiadali o systemie bankowym na Łotwie. Šeit arī jau vakar priesteri pie vakariņām stāstīja par banku sistēmu Latvijā. Wszyscy pożyczają pieniądze. Visi aizņemās no bankas naudu. Dziecko nie pożycza, dziecko bierze. Bērns neaizdod, bērns visu ņem. To oznacza, że Królestwo Boże przychodzi do nas jako łaska. Tas nozīmē, ka Dieva valstība nāk pie mums kā žēlastība. Nie wchodzimy do Niego o własnych siłach. Mēs neieejam debesu valstībā ar saviem spēkiem. Wcześniej ono jest nam obiecane. Vispirms Dievs mums šo valstību apsola, Ale Bóg, który obiecał, dotrzymuje słowa i daje. un Dievs, kurš ir apsolījis, viņš tur savu vārdu, tad ir uzticīgs savam solījumam un dod. Mamy w Starym Testamencie bardzo piękny tego przykład. Vecajā derībā ir skaists piemērs. Prorok Izajasz mówi, że zbawienie przychodzi do nas tak, jak dokonało się w dniu porażki Madianitów. Viņš saka, ka pravietis Isais saka, ka Dieva žēlastība nāk pie mums tāpat kā Madiāna sakāves dienā. To jest 9 rozdział Izajasza. Tā ir 9. nodaļa Isaija grāmatas. O tym czytamy w Boże Narodzenie. Mēs par to lasām Kristus dzimšanas svētkos. Że Syn został nam dany Ka dēls mums ir ticis dots. i że wtedy otrzymaliśmy zwycięstwo, jak w dniu porażki Madianitów. Un tad mēs esam saņēmuši žēlastību, tāpat kā Madiāna sakāves dienā.
Z tym synem przychodzi do nas zwycięstwo, jak w dniu porażki Madianitów. Un ar dēlu nāk pie mums uzvara, tāpat kā Madiāna sakāves dienā. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to było z tymi Madianitami. Nezinu, vai jūs atceraties, kā ir bijis ar šo kauju, Madiāņu kauju. To jest w Księdze Sędziów, Tas ir tiesnešu grāmatā aprakstīts, w 6 rozdziale. 6. nodaļā. Izrael, Żydzi są ciemiężeni przez Madianitów. Madiāņi visu laiku apspiež Izraēļa tautu. I wtedy Pan Bóg powołuje Gedeona. Un tad Dievs aicina Gedeonu. I Gedeon zbiera armię. Un tad Gedeons sapulcina karaspēku. 32 000 żołnierzy. 32 000 karavīru. Pan Bóg mówi, jest was za dużo, żeby wygrać tę bitwę. Un Dievs saka Gedeonam, jūs ir par daudz, lai uzvarētu šajā kaujā. Mówi, wołaj do nich, kto się boi, niech idzie do domu. Un tad Dievs arī saka Gedeonam, pasaki tautai, ka tie karavīri, kuri baidās, iet cīņā, lai viņi dodas uz mājām. Więc Gedeon stanął przed żołnierzami, jak ja przed wami teraz, i powiedział, kto się boi, niech idzie do domu. Tad Gedeons nostājās tautas priekšā, tāpat kā bīskaps tagad stāv jūsu priekšā, un pateica viņiem, tie, kuri baidās, lai dodās uz mājām. Ciekawy dowódca. Ļoti interesants kara vadonis. 22 000 poszło do domu. 22 000 aizgāja uz mājām. Zostało 10. Palika 10 000. Pan Bóg mówi, jest was za dużo. Bet Dievs atkal saka, jūs ir par daudz. Przyprowadził go nad potok. Aizveda viņu pie strauta. Nad tym potokiem ci pokażę, kto zostanie z tobą do tej bitwy. Un šeit pie strauta es tev parādīšu tos, kuri paliks kopā ar tevi, lai dotos kaujā. Zostało ich 300. Palika viņu 300. I z tymi 300 żołnierzami Gedeon pokonał Madianitów. Un ar šiem 300 karavīriem Gedeons uzvarēja Madiāņus. Nie wiem, czy to rozumiecie. Nezinu, vai jūs to saprotat. Jak to jest, że nie możesz wygrać bitwy, jak masz 32 000 żołnierzy, a możesz wygrać, jak masz 300? Kā tas ir iespējams, ka tu nevari uzvarēt kauju ar 32 000 bruņotu karavīru, bet vari šo kauju uzvarēt ar 300 karavīriem? Nie możesz wygrać, kiedy jesteś silny, a możesz wygrać, kiedy jesteś słaby. Tu nevari uzvarēt kaujā, kad tu esi stiprs, bet tu vari uzvarēt kaujā, kad tu esi vājš. Nie możesz wygrać, kiedy jesteś wielki. Możesz wygrać, jak jesteś malutki. Tu nevari uzvarēt, kad esi varens, bet vari uzvarēt tad, kad esi mazs. Kiedy jesteśmy mali, to Bóg ma miejsce do działania. Kad mēs esam mazi, tad Dievam ir iespēja darboties. Stwarzamy przestrzeń dla Boga, żeby działał. Tad mēs dodam šo iespēju Dievam darboties. Wtedy odkrywamy, że Królestwo Boga jest nam dane. Tad arī mēs atklājam, ka Dieva valstība mums tiek dota. Nie wywalczamy go sobie sami. Ka šo Dieva valstību mēs neizcīnām paši saviem spēkiem. Nie produkujemy go sami. Neveidojam paši. Jest nam dane. Tas mums ir dots. Długo tego nie rozumiałem. Es ilgi to nesapratu. Ponieważ my w Kościele bardzo często formujemy ludzi w ten sposób. Musisz, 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 musisz. Jo baznīcā mēs bieži cilvēkus formējam tādā veidā, gandrīz tā kā moralizācijā, tev vajag to darīt. Nie potrafisz, to spróbuj mocniej. Ja tu to nespēj, tad pieliec vairāk spēka un tev sanāks. Też mnie tak wychowywano. Arī bīskapu tā ir audzinājuši. W 3. roku kapłaństwa byłem w Londynie. Kad bīskapam bija 3 priesterības gadi, viņš aizbrauca uz Londonu. I na parafii proboszcz miał seminarzystę, kleryka. Un tajā draudzē prāvestam bija seminārists, laikam praksē. Kleryk, młody człowiek, dynamiczny, oczywiście w takim kluczu. Co chcę, to zrobię. Seminārists, tad jauns, stiprs, enerģisks cilvēks, viņš var izdarīt visu, kas ir vajadzīgs.
Kiedy spotykał kogoś, kto mówił, nie daję rady, nie potrafię, to mówił mu, try harder, próbuj mocniej. Tad, kad viņš satika kādu cilvēku, kurš saka, es nespēju, man nesanāk, tad viņš saka, mēģini ar lielāku spēku. I miał bardzo mocne okulary. Viņam bija brilles tādas biezas, ar biezu stiklu. I proboszcz kiedyś przy śniadaniu kazał mu zdjąć te okulary. Un kādreiz prāvests šim semināristam saka, noņem brilles. Dał mu gazetę Un iedeva viņam avīzi. i powiedział, czytaj. Un teica viņam, lasi. On powiedział, nie dam rady. Viņš saka, es nevaru. Proboszcz mu powiedział, spróbuj mocniej. Un prāvests tad viņam saka, mēģini ar lielāku spēku. Sadūšojies un lasi. Bardzo często w ten sposób przepowiadamy w kościele. Próbuj mocniej. Bieži mēs tā sludinām, jeb mācām cilvēkus baznīcā no kanceles, ja tev nesanāk, mēģini ar lielāku spēku. Królestwo Boga jest nam dane. Bet Dieva valstība mums tiek dota. Trzeba je przyjąć jako łaskę. To vajag pieņemt kā dāvanu, žēlastību. Tu się pojawia pytanie, czy w takim razie nic nie mamy do zrobienia? Un tad rodās tāds jautājums, tad mums vai nekas nav jādara? Odpowiedź jest tak, mamy coś bardzo ważnego do zrobienia. Jā, mums ir kaut kas jādara un kaut kas ļoti svarīgs. Po naszej stronie jest decyzja. Jo no mums ir jāizlemj, jāpieņem lēmums. Trzeba powiedzieć Bogu, tak, zrób to, co mi obiecujesz. Mums ir jāpasaka, jā, Dievs, izdari to, ko tu man esi apsolījis. Wprowadź mnie do Królestwa Boga. Ieved mani Dieva valstībā. Wprowadź mnie w taki świat, w którym Ty jesteś królem. Ieved mani tādā valstībā, kurā tu esi karalis. Wprowadź mnie tam, bo chcę Twojej władzy nad sobą. Ieved mani šajā valstībā, jo es gribu, lai tu valdītu par mani. Uczyń mnie swoim sługą. Padari mani par savu kalpu. Poddaj mnie sobie samemu. Padari, lai es būtu atdots tev. Tak, chcę tego. Jā, es to gribu. Chcecie? Vai jūs gribat? Macie za sobą te decyzje? Vai jūs esat jau pieņēmuši šo lēmumu? To jesteście szczęśliwi. Tad jūs esat laimīgi. Ja nie jestem taki pewien. Es neesmu tik ļoti drošs par sevi. To bardzo dobrze pokazuje taka niesłychana książka w historii Kościoła, która się nazywa Wyznania świętego Augustyna. Par to ļoti labi parāda, ja par to ļoti labi runā Svētā Augustīna grāmata Atzīšanās. Pewnie wiecie, że Augustyn się nawracał jako dorosły mężczyzna. Noteikti zināt, ka Svētais Augustīns atgriezās kā pieaudzis cilvēks. Nie został wprowadzony w wiarę jako małe dziecko. Viņš netika ievadīts kristietībā kā mazs bērns. Błądził po różnych systemach filozoficznych, religijnych także. Viņš iepazina dažādas filozofiskas mācības, arī dažādas reliģijas un meklēja. Był taki moment, kiedy odkrył chrześcijaństwo, kiedy słuchał w Mediolanie świętego Ambrożego. Un Mediolānā, kad klausījās Svēto Ambroziju, viņš klausoties viņu atklāja kristietību Milānā. Zafascynował go Chrystus. Viņu uzrunāja Kristus un aizrāva viņu. Ale jednocześnie miał w sobie wielkie upodobanie do grzechu, w którym tkwił po uszy. Bet tajā pat laikā viņš bija ļoti pieķēries grēkiem, kuros bija iegrimis līdz ausīm. Zaczęła się w nim walka. Un viņā iesākās cīņa. On bardzo pięknie pisze, że walczyły w nim dobra i zła wola, Viņš par to ļoti labi izsakās šajā grāmatā, ka viņā cīnījās labā un sliktā griba. i w tej walce był po obu stronach. Un šajā cīņā viņš bija gan vienā pusē, gan otrā. To jest trochę inaczej niż pisze święty Paweł. Bo Paweł mówi, chcę dobrze, ale czynię źle. Tas ir savādāk nekā raksta Svētais Pāvils. Viņš saka, es gribu labu, bet daru sliktu. Paweł pisze, czynię zło, którego nie chcę. Pāvils saka, es daru ļaunu, ko es negribu. Ale Augustyn mówi, czynię zło, które chcę.
Bet Augustīns saka, es daru sliktu, ko gribu. Jestem po obu stronach. Ka es esmu gan vienā, gan otrā pusē. Jezus jest piękny, jest fascynujący, jest cudowny. Jēzus ir brīnišķīgs, apbrīnojams, varens, Ale grzech też jest ciekawy. bet arī grēks ir pievilcīgs. Lubię mój grzech. Es mīlu savu grēku. Nie zamierzam go porzucać. Es negribu atteikties no grēka. I wtedy, kiedy się w ten sposób zmagał ze sobą, napisał taką modlitwę. Un tad, kad viņš cīnījās tādā veidā, viņš uzrakstīja brīnišķīgu lūgšanu. Daj mi, Boże, czystość i umiarkowanie, Dievs dod man šķīstību un mērenību, ale jeszcze nie dzisiaj. bet vēl ne šodien. I każdego ranka, kiedy się budził, to mówił jutro, jutro, jutro. Un vienmēr, kad viņš no rīta piecēlās, tad viņš teica rīt, rīt, rīt. I to jutro się odsuwało i odsuwało i odsuwało. Tā viņš atlika uz rītdienu, uz rītdienu, uz rītdienu. I to jest ten temat decyzji. Un šeit mēs tad runājam par šo lēmumu. Chodzi o to, żeby wybrać Jezusa na całość. Tas nozīmē, lai izvēlēties Jēzu 100%, pilnībā. Żeby mu powiedzieć Ty i tylko Ty. Lai mēs Jēzum varētu pateikt tu un vienīgi tu. I to jest to, co my musimy uczynić. Un tas ir tas, kas mums ir jāizdara. Augustyn przeżył ten moment w sposób dość chyba niespodziewany dla siebie. Un Augustīns šo brīdi, šo lēmumu brīdi piedzīvoja tādā pārsteidzošā, negaidītā veidā. Któregoś wieczoru chodził sobie po ogrodzie Kādu vakaru viņš staigāja pa dārzu i usłyszał dziecko, które śpiewało piosenkę. un dzirdēja kādu bērnu, kurš dziedāja dziesmu. W tej piosence był refren Tolle lege. Weź i czytaj. Un tajā dziesmā bija tāds referents tolle, lege, ņem un lasi. Wrócił do domu, Viņš atgriezās mājās otwarł list do Rzymian. un atvēra vēstuli romiešiem Przeczytał jedno zdanie. un izlasīja vienu teikumu. Nie musiał dłużej. Viņam nevajadzēja daudz lasīt, vienu teikumu. To zdanie go nawróciło. Un šis teikums bija par iemeslu, ka viņš atgriezās. Jedno zdanie z Biblii. Viens teikums no Bībeles. Jesteście gotowi? Vai esat gatavi? Będziemy dzisiaj czytać Biblię. Mēs šodien lasīsim svētos rakstus. Biblia to nie jest tylko informacja, Bībele tā nav tikai informācija, to jest formacja. tā ir formācija. W Słowie Boga jest moc, Jo Dieva vārdā ir spēks, w Słowie Boga jest siła. jo Dieva vārdā ir spēks. Poddacie się? Vai jūs atvērsieties Chcecie się poddać? un ļausiet Dievam darboties jūsos? To jest ta decyzja. Tas ir jūsu lēmums. Przy całej naszej słabości Neskatoties uz mūsu vājumu, możemy otrzymać Królestwo Boga jako dar, mēs varam saņemt Dieva valstību kā dāvanu, jak dziecko. kā bērns, kurš pieņem Dieva valstību. Inaczej nie wejdziecie. Jo citādi mēs Dieva valstībā neiesim. Amen. Amen.